mūsu baznīcas mūzikas meisteri. Studijā Dace Treimane. Slavēts Kristus! Šodien Marta raidījumus noslēgs tēma Dzimuši Martā, un 1685. gada 21. martā ir dzimis Johans Sebastians Bachs. Visapjomīgākais darbs gavēņa laikam ir pasija. Baham pilnā apjomā līdz mūsu dienām tās ir saglabājušās divas – Jāņa un Mateja pasijas. Jūsu uzmanībai, dārgie klausītāji, tagad piedāvāju korus un ārijas no Mateja pasijas. Baha pasijas ir liturģiskas, tās domātas atskaņošanai vairākas stundas garajos lielās nedēļas dievkalpojumos appus sprediķim. Mateja pasija ir sadalīta 24 daļās, 12 mazās, kas ir korāļi, un 12 lielās, kas satur ārijas. Baha pētnieks Alberts Šveicers rakstīja, ka grūti iedomāties vēl pilnīgāku stāstu risinājumu, notikumu izklāsts un vienlaicīgi emocionāla teksta interpretācija. Jo vairāk iedziļinies pasijas izveidotajā plānā, jo vairāk šis brīnumainais darbs pārsteidz. Mateja pasijas libretu, komponistam aktīvi līdzdarbojoties, ir veidojis dzejnieks Pikanders. Pasijas atskaņotāju sastāvs ir apjomīgs – divi orķestri, trīs kori un septiņi solisti. Šīs dienas ierakstā jūs dzirdēsiet Monteverdī kori, Londonas oratorija junioru kori, dziedās solisti Barbara Bonija, Anna Manoisa, Anna Sofija von Ottere, Maikls Čāns, Hovards Krūks, Kornēlijus Hauptmans un Olafs Bērs, diriģents Džons Eliots Gardiners. Šīs dienas izlasi iesāk pirmais koris ar vārdiem. Nāciet, Ciānas meitas, palīdziet man vaimanāt, skatiet līgavaini, skatiet viņu kā upura jēru, skatiet pacietību, skatiet par mūsu vainām un parādiem. Skatiet, mīlestības un labvēlības dēļ viņš pats nes krustu. Nāciet, palīdziet vaimanāt. Ak, nevainīgais Dieva Jērs, pie krusta nokauts, visu laiku palika pacietīgs, kaut arī tapa nievāts. Visus grēkus tu esi panesis, citādi mēs izmisumā zaudētu cerības. Apžēlojies par mums, ak, Jēzu!
Oh,
begraben. Ich will Jesus selbst begraben.
Dargie Radio Marija klausītāji, ir izskanējusi Johana Sebastiana Baha Svētā Mateja pasijas mūzikas izlase ar vārdiem: Mēs slīkstam asarās un saucam Tev, dusi saldi, dusi maigi, Tavs kaps un kapakmēns būs labākais spilvens un labākais patvērums dvēselē. Ierakstā skanēja Monteverdī kūris, Londonas oratorija juniori kūris, solisti, orķestris Angļu baroka solisti un diriģents Džons Eliots Gardiners. Paldies, ka klausījāties ar Dievu! Mūsu baznīcas mūzikas meistari. Studijā Dace Dreimane.